naudu šo? Ne. Varbūt šo? Ņemam. Kā jums šāds automaestro? Man nekādi lieli pārsteigumi, kas tas ir Porsche. Nā, firma Slovenija. Jūs esat autofans arī? Neteiksim, ka man ir znots traks, meits vīrs, tas ir dūls uz tam mašīnām viņš. Bet, nu, mēs kaut kā viss, mums ir tas tie BMW, ko tam pierast pie tā, ka tā, nu, tas tāds viens no stabilākiem modeļiem kāds. Jā. Nu, tad viņš tur maina to X5, X6. Pats ar kādu auto jūs pārvietojat? Man arī BMW, bet arī tas, man toreiz speciāli kaut kā gadījās, ka man trāpījās. Viņš nav sevišķi populārs, bet tas X4. Jā. Un ļoti, es ar viņu ļoti, nu, viņu ļoti ātri un labi mašīnīt. Ātrums jums ir svarīgs, jā? Nu tā, lai... Nē, nu, it kā pat nē. Es iezinu, ko nozīmē no... Šajienas aizbraukt līdz Rīgai, tur nekādiem ātrumiem tad nespīdēs. A krāsa? Kā jums šāda krāsa, šī zilā, kas ir šai mašīnai? Tad tumša. Man ir tādā ziņā ļoti izdevīga krāsa, tāpēc, ka viņi gandrīz nav jāmazgā tā mašīna, tā šampaniešu krāsa. Oh. Tu nekad neredz, ne putekļus, neko. Šitie momentā redz, ka... Jā. Bet kas jums ir svarīgs salonā, piemēram, man, ja šī mašīna ir tagad uz šo brīdi, un man liekas, ka ļoti svarīgi ir tad, lai ir tā ērtā sajūta, ka tu sēdi, lai ir ērts krēsls. Nā, jūs zināt, kas man ir vissvarīgākais, dēļ, ko es arī nomainīju to mašīnu. Lai man mašīnā būtu diska atskaņotāja. Es zinu, maestro, un šo man stāstu stāstīja, ka jums mašīnai jaunajā nebija diska atskaņotājs, vai ne? Man bija tas Land Rover, un es teicu, dodiet man ar, lai būtu diska atskaņotāja. Jūs dabūjāt ar tev diska atskaņotāja? Bet redziet, visi bet ir jau... Bet vairs jau neražu viņu. Nu jā, visi kļūst tik moderns. Piemēram, mums ir superhits radiostacijai aplikācijā telefonā izmanto telefonu savieno ar mašīnu, un viss notiek. Aplikācija, telefonā radio aplikācija, savieno ar mašīnu, klausies savu mīļāko radio jebkurā laikā. Jūs izmantojat mūsdienu tādu telefonu, kas ir... Nē, absolūti. Es esmu galīgi pretim visam jā. Tam liekam, ap ko te visi piebāst filmas, tagad tās mašīnas. Es tur savējā nekā nesaprotu. Tur jā. Man visu laiku kāds kaut ko tur rāda, tad ir iepās pa mazas spiedienu, tad tur tas. Man kaut kā viss tas... Man tas tiek tāpatās, ka man arī nav nekādu pastu un visi tās lietas. Mēs iztiekam viss primitīvāko Nokia telefoniņu. Man pilnīgi pietiek. Galvenais, lai var piezvanīt, vai ne? Man nevajag piezvanīt, jā. Tā kā. Bet radio jūs taču klausāties, vai ne? Ļoti maz. Maz. Ļoti maz. Es vairāk uzlieku kā disku tie, kas man patīk. Tie, nu, džez klasiķi pamatā tie visi. Mēs šodien arī parunāsim par mūziku, par iespējams kādu mākslinieku no ārzemēm vai varbūt kādu mūzikas grupu, bet, lai šī saruna uzsāktos, mums ir nepieciešams raidījuma vadītājs. Un šeit arī es jau redzu, ka mūsu Valdis nav uz stopē. Ielas atrodiet vadītāju. Vadītājs ir no ielas, jā, un mēs uzņemam, esat gatavi uzņemt, vai ne? Jā, maestro. Čau, Zanīt. Čau, Valdi. Esmu satikusi tev uz ceļa, un man ir brīnišķīgs pasažieris, pats jā. Maestro Raimonds Pauls. No tā. Tad jau man... Laip un lūgti. Jā. Pilnīgi noteikti jāizmanto iespēju. Dokuments. Pavazināties kopā. Nā, pārbaudīt. Tagad zināt. Vai tad nu vajag? Vairs netic nevienam. Tā, nu labdien, maestro! Labdien, labdien! Braucam tā. Glaunā mašīnā. Braucam ļoti glaunā mašīnā. Jā. Mēs pilnīgi ir tādu domu, ka viņš tā visu laiku pīkstēs, Zanīt. Nu, tāpēc, ka mēs esam ļoti tuvu viskaut kam. Aha. Mēs esam šaurā ieliņā atbraukuši foršā vietā. Ciemos pie maestro, lai pavadītu laiku kopā, parunātu par mūziku, parunātu par, varbūt par rādio mazliet, par tehnoloģijām mēs jau parunājām. Jūs jau par tehnoloģijām izrādājāties, jā? Parunājām, jā. Izrādā, es neesmu saruna biedrs, tums nu, veiksmīgs, ja es arī nav. Tehnoloģija maz vērības piegriežas. Tā jau var akurāt nav, bet...
Tad, kad mūsdienās ir daudz, kas pieejams tavā, ir ļoti ērti. Es tik saprotu, ka ir jāpierod, protams, jā. Jāpierod. Bet šeit arī disku nevar ielikt, maestro. Jūs tā nesat disku slīdzi? Tā modīga mašīna. Ne, jau bija moderna. Bet jūs pirms tam izteicāt to, ka jums ir svarīgi, lai mašīnā var ievietot disku. Jā. Jums ir liela disku kolekcija droši vien, vai ne? Nē, nē. Es... Man kad vienmēr nu rādīja, un tad tālāk man iedvēja, es pats palūdzu, lai tur zēnu man iekopēja vai kaut ko. Lai, lai gan man tie viss patīkamākie raidījumi ir muzika, tie vecās skaņplats, ko es atceros vēl padomu laiku, mēs pa milzu naudu pirkam Louis Armstrong vai Elf Fitzgerald vai Ray Charles. Nu, ne, no, no jūrniekiem to varēja tikai tā tur pa blatam kaut kur dabūt. Bet tā mūzika priekš manim ir līdz šai dienai es viņu tie izpildītāji un tāpat tās pianisti kā Oskars Petersens vai Eero Garnet man, man priekš manim tas ir nu tāda, man elka. Jā, tā tas ir, jā. Tā kā tur šodien spēlē tas man tā diezgan maz. Mās jau es tur tāds labs muziķis diezgan maz redzu, bet nu, te, te, tie ir tomēr klats, klasa pat pa sevim. Jā. Vecmodīgi, jā, varbūt. Varbūt. Ne, nu kāpēc mums tā ir arī? Mums ir mūzikas kanāls Superhits Gold, kur es pieļauju, ka ir liela daļa arī no tiem māksliniekiem, kas jums būtu paprātā. Nē, nu jā, nu ko nozīmē, es atcieņu, es neesmu no tādiem, lai kāds tur kritizē, vai man, man teiksim, tur, es piemēram, pirmais, kas piezvanīja un apsveic, lai gan ar izgāšanos citas zēnas Eirovīzijā, es savā stilā, jūs nevariet man pateikt, kādā vietā jūs tur esat, lai gan es labi zinu, ka viņi ir, ka viņi nav tikuši. Tā kā tā. Viņi uz to reaģēja, man liekas? Nē, nu mums ir, man tāpēc, ka arī visai, ko es pats mīlu arī uz skatus, kā, kur es, tas ir, nu, par visu pasmaidīt, par daudz ko pasmaidīt. Paironizēt. Jā, jā, tas ir vajadzīgs. Bet nekādā ziņā neņirgāties. Tas, tas tā nav. Jā. Nu, tāpēc mēs ar tiem zēniem, mēs jau viņus labi zinu un zinu viss, kā, kā tas tur veidojas. Un, un tā tālāk. Viņiem būs kādu laiku, viņi būs tupus, un pēc tam nāks cita atkal. Nākamā gada Eirovīzijas dalība. Nu, lai Dievs dod, kad izdodās, jā. Kā, kādam? Nē, nu, jā, pagaidām mums, jā, nu, toreiz jau negaidīt viss tas pagriezās, jā, bet, bet Eirovīzija pat par sevi viņam ir kaut kas pavisam cits tagad, nu, tam vajag pieiet tā reāla skatiena, kad tu redzi to auditoriju un viss, kas tur notiek. Nu, bet, nu, visādā ziņā viss viņi skatās pēc tam lamajās, kā parasti pie mums. Bet, nu, skatās tik un tā. Skatās davīgi. Raimond, pirms kaut kur tevi aicināšu uz interviju, teici, ka nākot, lai nākot ar dāvanām, tad nu, es nezinu, vai... Nu, ko jūs man variet? Nē, nu, ja, ja cukuru līmeni dakteris ļauj un ģimenārs uzpasē, tad... tad tu tos tad... esi labprāt reklam, man viņas vajag slavēt to... Tos poik. Skrīvers, kas ražo tas, tas auguļs, auguļs šokolādē. Viņam viņa ķirši. Jā. Ābolu, mīts un... Te rekur ir kaut kāds zemenes vēl šokolādītē. Būs paprātā. Arī gotiņas. Es atceros no padomu laiku skrīver. Gotiņa tā bija tāda deficīta manta. Zin kā, Balmorī, ka, ka, ka jums kafija diktējot pie, pie sirds? Nu, es zēru daudz diezgan, jā. Man varbūt es drīkstu pacienāt ar kafiju, kur, teiksim, pa ceļam kādu iedzersim. Nē, nu, ja, ja jums līdzekļi to atļauj, tad jānēs pats. Kafiju maestro. Es varu samaksāt pats. Šodien mēs uzsaucam jums. Tik daudz es varu atļauties, jā. Jā, jā. Te, nu, paldies, paldies, Raimund, ka piekriti pavizināties ar mums un... un... Nu, jā. Atkal sabojāt dienu, bet nu man. Mēs atlienamies, mēs centīsimies, kā varam. Darīsim visu pēc labākās sirdsapziņas. Klau, nu tad reku, tā, tā spēle mums ir kā, re, ir tās trīs aploksnes, un protams, ka viena ir ar nolūku pilnīgi savādākā krāsā. Un, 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 un tīšām to izvelk. Ja nu, es nezinu, jā. Jā, no, kas ir novilks to, kas savādā. Kas tīšām, jā? Jā. Labi, tad paraudzīs, kas iekšā. Tur mēs uzzināsim, kāds mūziķis šodien mums būs klausāms. Queen, no, Queen. Supergrupa, jā. Nu,
Šie jums ir paprātam? Nē, nu jā, nu es neesmu no tiem tāds galējais, nu tāds, kas tur dievina viņus, bet es sadzīs, ka tur ir lieliski, lieliski. Sākot ap solistu un viskopā, viss tas tā ir spēcīgi profesionāli grupi. Jūs filmu redzējāt? Jā. Nu, tas viņš tāds parētam dievu dots talants, jā. Teiksim tādu, kā džez muzikā ir Ella Fitzgerald, piemēram. Nu, viņa līdz šai dienai nav pārspēt. Nu, ir parētam parādās, jā. Vai jūs varat atsaukt atmiņā, nu, kad pirmo reizi varbūt, nu, es nezinu, cik spils tas iespējas bija tas Queen, kad dzirdējāt? Redzēt, es varbūt, man pa šo mūzikas virzienu, ja, es sev neuzskatu pa lielu tādu milzīgu fanu, ja, jo es jums vēlreiz atkārtu, es esmu vairāk noskaņots uz instrumentalistiem, uz pavisam citu raksturu varbūt. Cita mūzika, es pats ar lielu prieku spēlēju ar bandi, jā, un es vēl šodien no rīta trenējos, man jāspēlē Duke Ellington Karaman. Es sāku atkal spēlēt, koncertē, ka man pirkst vairs nekustās. Bet tā tālāk, tāpēc, ka man šīs grupas, es ļoti labi augstu novērtēju viņu meistarību, jā, bet laikam, jā, es teiktu, ka, nu, ziniet, Nu, tāda loze krita, ko? Nu, krita, jā, nu, var iet fonā, lai es viņu skatu, bet man liekas, ka viņš, tā ir pat diezgan nopietna mūzika. Ja? Nu, ir jau tādi superhītiņi arī, nu, un zin, kā tas jautājums jau ir tāds, kāda tie superhīti rodās, un kas ir tas... Tas, zini kā, Queen tika dibināti 1970. Gadā, un 1970. Gadā, Zanīt, pagriez mūziku skaļāk, tu biji šī dziesma. Šitā dziesma, ar ko Raimunds Pauls ieguva starptautisko... Tā ir Mondrus. Nu, jā. Vai, dieviņ, nu jā, nu Mondrus. Tur jau. Tas ir... Tā ir akal cita pasaula un cita. Tur ir jārunā pavisam pa citām lietām. Tur ir gan emigrācija, gan toreiz, ja viņas tur tie panākumi ar kosmonautiem un tā tālāk. Bet, nu, viņi kā dziedātāji bija patīkami, nu, padomē strādā, tāda viņi bija, jā. Nu, tad viņi tur ņēma tas arī, tas latviešu dziesmu, viņš tā tur arī nokļūtie zilī lindu. Bet tomēr bija superhits, pasties starptautisko atzinību ieguva. Ne, nu, kā tur starptautiski, es tur par to... Nu, tā raksta internets, es ticu, kas rakstīs internetā, tā nav, nebija. Nu, starptautiski, ja mēs runājam, tad es jums varu... Nosaukt savu to dziesmu miljonas rozes, kas ir tiešām aizgāja tur pa visam Āzijam, pa Ķīnām, pa Korejām, Dievs pa sara, kādos izpildījumies nav tā dziesmu dzirdēt. Lai gan tas visvienkāršākais meldiņš, kāds vien var būt. Un, lai gan latviešu teksts tur bija pavisam cits un cits dziesmiņi. Jā. Starp citu, biju vienā krīvu ballē Ņujorkā un jaunā gada ballē skanēja šīta dziesma. Jā, nu tas līdz šai dienai. Nu es izeju doma laukumā, tad ja tur ir kāda no, bijušam padomu republikam kāda delegācija vai turistam, tur atskan bļāvien tulītās visus man adres, visādos vārdos nu, sauc. Un, Te, nu, cerams, ka labos, ne? Jā, nu, kas tā. Ir, nu, tā popularitāte mēs savā laikā ar Pugačovu dabīgi ieguvām. Un ne tikai Pugačovu, gan Ļeončevs. Un tur mēs savu rīnu dziedātāji. Nu, mēs jau vienreiz pagādu tikamies uz to. Tas savu to piesņa goda. A kā tev liekas, kas veido dziesmu, kas padara viņu par tādu, nu, tiešām hītu, kas pielīp cilvēkiem? Tas ir kaut kas... To neviens nezina. Neviens īsti nevar uzminēt, ne? To neviens nezina. Es esmu un, ka meklē daudz plates. Ko no savām programām ievēros, kas attiecas uz latviešu auditoriju. Tad nezinām, es piemēram nekad neticīju, ka dziesmu... Zeltenām laukam ar rudens, ko dziedāja bumbieri, ka tā iegūst tādu populāru. Tad viņa ja krievis tik tūkot, ka ļisķie žultie. Un aizgāja pa visiem krogiem dragā, jā, no rīta līdz vakaram. Es nebiju pats nekādā ziņā. Es zinu, ka starp citu Pugačovu nemaz negribēja dziedāt to miljonas rūdens. Viņa teica, ka priekš viņas pa vienkārši tad dzied.
Tieši viņas vokālajiem iespējām, jā? Jā, nu, tā kā to neviens nekad nezina, kur melodija pielips klausītājiem, tas ir ļoti grūti. To paredzēt ātrāk nevar. Nē. Pārbaudu uz publiku parasti pirmais koncerts, ja es uztaisīs esmu programmu. Es pēc tam redzu, ka tur man darīs pusi no tam dziesmām jāņem ārai. Es redzu, ka publikas reakcija. Neatsaucās nemaz, jā. Nē, man nav vajadzīgs. Nu, man ir vajadzīgi tie, kā tas daudziem tiem roka pārstāviem. Nu, viņš jau strādā tikai priekš publikas un priekš aplausiem. Jā, mēs tā strādājam. Bet mēs no tā arī dzīvojam. Bet, teiksim, nu, tu, nu, sākot no tiem 60. Gadiem, kā ir mainījies klausītājs un estrāde? Nu, mainījies, nu... Nu, vismaz, mainās, ko var... Mainās jau līdz ar tiem mūzikas stiliem arī dabīja klausītājs, jā, jo paskatāties, cik ātri parādās jauns populārs grupas un jauns grupas, bet nevedi teikt populārs, bet jauns, kas iekaroja, bet tas viss ir uz tādu neilgu laiku. Nu, kā jums šķiet, ir grūti par mūziķi tagad kļūt par dziedātāju vai viegli? Salīdzinot ar to laiku, kad jūs sākāt? Es domāju, ka apmēram ir tieši tas pats, kas attiecās. Redzēt, te ir viena tāda specifiska lieta. Tā ir mūsu latviešu auditorija. Jā. Ko viņa ir specifiska? Nu, ka tu te nekad nezin, kā tas viss viņu attieksim. Jā, ir pavisam savādāk. Ja mēs, piemēram... Angļu valodā jūs tur dziedēt, nekad lielie panākums pie tās auditorijas jums nebūs. Ja? Nodziedāsiet, teiksim, tādu dziesmiņu dzīvīt šūpojos tev, un viss publika dziedās ar tev, ja pie dzintari jūras, un viss es savu tās ziņas, ja, kas mūs, ka tu paskaties tagad, ka bija Guntim tas piemiņas vakars. Jā, ja? Jā. Nu, pamatā viss uz tām Latvijas ziņģiem balstās. Ja? Bet tur ir publikas daļa liela, un es sevišķi vēl gados, kas pa to, kā Latvijas saka, kaifo tagad. Ja? Nu, pat jaunieši mēs braucām te pārbraucienā, un ieskanējās vecās labās papūrijas. Jā. Nē, nu, man un tur ir tā līdzi, un visi zin. Tur... Tā to mums bija arī, un arī ar to rēķinās, nu viss tur tā sirds dziesa, un pat tur var smaidīt par tiem izpildītājiem, tiem lauk cilvēkiem, bet nu lai viņi dzied un spēlē, nu tā tam letiņam tā patīk, nu kaut ko lai dar, ko lai dar. Nu tā kā mums ir kvīni, tad vismaz vienu dziesmu, un mēs no radio superhits, tad vismaz viena dziesma, ko mums nu, noteikti. Nu liekiet, ja jūs jā. Viņu tur gribēt reklamēt, man jau nav žēl. Tā tur nav reklam, tas ir lai skan, kas ir kvīna dziesma. Nu šī tāda dziesma jau pazīstat. Nu zini jau, dabī. Nu re, Radio Gaga. Nu, tā kā, zin kā, radio runā fonā, un tik to tik runā, un par to arī tā dziesma nekas jau. Bet Queen jau skaitījās aizliegtā grupa, jūs pārklausījāties aizliegtās, ko sauc padomu laikā, vai nebija tik traki? Nē, viņas klausījās, bija tikai nožēlojami, bija visi tie ceļi, kā mēs varējām tikt. Gan, teiksim, es atceros to pašu Armstrongu, mēs klausījāmies uz rentgena šito mīkstu ierakstīts. Tā varēji, tas mīkstās platīts bija tās. Jā, uzreiz, divreiz tu viņu atskaņojam, varēja mēs tāra. Viņa tāds, un, nu, tā, nu, tādā sistēmā mēs dzīvojam, nu, un ko lai dar, nu. Bet tik un tā klausījās un bija cienītāji. Un mēģināja kaut kā tās plats dabūt. Lapinskis Rīgā, laikam, bija tāds kungs, kas visam darīja. Juris Lapinskis? Jā, viņš jau vēl uz vienu kaut ko tur darās. Jā, līdz šai dienai viņš tur ņemās un visam tam lietam tur. Bet tagad Latvijā jau darbojas arī pasaules lielie mūzikas izdevēji. Tur Universal un Sony. Vai tas kaut kādā veidā, nu, ir jūtams, ka viņu tas devums pašmāju popmūzikas attīstībā un vispār mūzikā? Pagaidām, nu, jā, viss tā lieta ir atkarīga, tas tā prasas, ka ir, ja grib kaut ko pārdot, tad vajag preci, vajag labu dziedātāju, vajag populāru labu grupu, ar interesantu mūziku, kas var ieinteresēt arī cits tavus. Viena lieta ir, kas pie mums te aiziet, un otra lieta ir,
otra lieta ir cits klausītājs. Ja? Tā nevien, te pat tālu nav jābrauc, aizbrauc uz Lietuvu, tur ir pavisam cits, saka mode, Igaunijā ko pavisam kaut kas cits, tā tālu. Tā kā, bet uzvar tas, kas, kurš aiziet pie visam tautam. Kurš aiziet. Tādi, jūs? Viņu tādu... Maestro, kā ar jums? Nu, jūs taču esat tur tajā, kas ir uzvarējis. Nē, nē, es nekad neesmu. Mēs nevaram. Es to ļoti labi pats apzinos, ka pop muzikā tur man atklāt runājot, mums sevišķi tur darīt, ko nav. Nu, izmēģinājās taču, vai tad neizmēģinājās mūsu tā sauktās pop zvaigs. Nu, nesanāca. Vienīgā vieta, kur viņi iegūva kaut kādas panākumus, bija Krievija. Vai ne? Nu, vai tas tāpēc, ka tā kā mums līdzīgāka mentalitāte es, būtu, jā? No te ir tas. Tik tādā franču vai angļu tirgu, tur tā ir tāda, nezinu, klasiskā muzikā, jā, bet šajā žā. Mums pēdējā laikā ļoti veiksmīgi darbojās, sāk darboties mūsu radio Big Bands, kā orķestrs, kas ir uztaisīts labā pa viņu, bet viņi uzstājās pamatā ārzemes izpildītājiem. Uh-huh. Pie tam tie pamata melnā dainī, ja? Nu, kas māk dziedāt. Ja? A jums pašam kāda mūzika labāka? Latviešu mēlē vai tomēr ārzemju? Es esmu par latviešu dabī. Mums ir latviešu hiti, jauna radiostacija. Mums ir frekvence, jums noteikti ir jāpaklausās. Latviešu mūzika visu laiku. Bet tā ir mūsu dzimta valoda. Nu, kāpēc man tur nav angļu valoda? Kāpēc man dziedāt svešu dziesmu pareizi? Es zinu, ka tā valoda nav izdevīga dziedāšana. Mums valoda ir pilaši ņāciņiem, visādiem mīkstiem un tā tālāk un tā tālāk. Tad viņi nezinu. Dabiski, angliski tā dziesma skan pavisam savādāk, bet... Raimund, kas bija jūsu pirmais alks mūzikā, kad agri kaut kad jaunībā sākāt? Man mūzika bija Glenn Miller's Saules ielēs sarana kinofilma. Tas ir uzņemts kara gados filmu, vien no labākām. Tur spēlēja populārais amerikaņu orķestrs ar prīmā melodijām no šis films. Nu, un viņi... Viņi, mēs visi to kopējam un atdarinājam, jo tādiem laikā jau nekādi tie roki nebija, bija džes bija pamatā badošais. Un no šīs filmas ļoti daudz melodijas mēs vienkārši izpildījām. Viņš bija ļoti vienkārši melodisks, mēs izpildījām koncertos, un deju mūzika arī bija tāpat džes. Klausījās un dejoja vienu mūziku tajā laikā. Jā, apmēram tā. Mēlāk tikai jau sāk tā dalīšana. Bet uz to mēs arī veidojam. Es vēl atceros, es tur puiku mājās plinkšķināju, man loks bija vaļa, un tad tur gāja cilvēku garam tā uzspēlē kaut ko no savas ielais sarēdā. To filmu parādīja, tāpēc, ka tā bija trofeja filma. Tādā veidā. Nu, kāda tagad mūsdienās ir, cik liela nozīme vispār radio ir palikusi? Vien mazāk. Jo agrāk jau mums bija tikai viens Latvijas radio, tagad mēs spēlē visu kaut ko. Diemžēl tagad ir radio vairāk kā vajadzīgs, televīzijas kā vajadzīgs. Pārraidz savien sliktāks. Jums ir radio aparāts mājās? Kaut kur ir, droši vien. Man ir kaut kā tāda vēlme iegādāties ļoti, jo man nav. Es esmu tik modern, ka man visi telefonā, aplikācijas, viss. Bet man liekas, tā būtu. Mēs šo to radio darām, mēs mēģinām tur kaut ko atjaunot no vecās latviešu kultūras dzejniekiem. Man ir tādiem, dzejnieki tādi, kā mums bija 60 gados, mums vairs nav un arī nebūs. Tad ir skaitās Ziedonis un Skujinieks un Belševics. Tā bija augsta klasa, bet tāds dzeji jau nerakst vairs neviens. Kas tad tur iespadā tīri mīlestībā un tur kaut ko tagad ir cita. Cita mīlestība un cita. Vai par mīlestību mums arī ir viena dziesma no Queen. Bet kas šajās dienās, Raimund, sagādā tādu vislielāko baudījumu, prieku, patiesu tādu? Vai pārsteidz varbūt mūsdienās? Ja vispār kaut kas vēl var pārsteigt? Mani? Jā.
Nu, par cik es esmu gājis cauri visādam kustībām un partijām un valdībām un kam es gan neesmu spēlējis kādiem vadoņiem un diez vai ar... Ne, nu, kaut kā atkal ir tāda nelaba sajūta tagad ir. Kaut kas nav labi. Visu laiku kaut kas tiek kurināts, kaut kas... Es negribu tur pievērsties tam kara lietam, jo man prasīja, un es neatbildēju, pēc tam man gandrīz pa ienaidnieku iztaisi, ka es man neesot viedoklis. Nu, tāpatās, ka tagad tur lamā to bokseru, ka viņš ir pateicis. Jā, jā, arī bez viedokļa. Nā, viņš it kā bez... Viņš negrib, lai liekiet mums mieru, kāpēc jūs mūs atcerāties tad, kad kaut kāds zieps sākās. A tad, kad mums vajag palīdzēt, tad jūs neviens neesiet. Jā, nu, tad tā kā, nu, tagad, nu, izsakāties, ko ir. Es esmu kā normāls cilvēks pret jebkuru karu, kas ir vispār noziegums, jā. Bet arī paša laika es esmu spēlējis gan Ukraiņu auditorijā lieliem panākumiem. Es esmu spēlējis Krievu auditorijām nenormāli daudz koncerts. Arī ar panākumiem. Nu, tas tautas jau droši vien nav vainīts. Nu, bet, protams, par to pat nav. Tāpat kā valoda. Nu, bet kas tad vēl sagādā gandarījumu un pārsteigumu? Nu, pārsteigumu. Pārsteigumu man tāda. Nekad man ir paldies Dievam, ka man riņķi apkārt ir, tiksim, es jūtu, ka veseli un nav nekādas dzīvē, tad paras kaut kāds nelējums, kas trauca. Kaut kāds traģēdijas. Nu, lai gan viss, kas jau parādās mūsu gados, jau visādas slimības un visādas šitādas lietas. Tāpēc es... Galvenais, lai ir veseli un galvenais... Kad tu neesi paņēmis kredītu un tu neesi parada nevien. O, tas ir prīmo. Un es to esmu visu mūžu, esmu panācis to, ka es biju kategoriski tam, lai būtu parada. Es savā laikā dzēru un daudz nodzēru. Jā, visādi zieps man ir bijuši, bet no tā laika es arī pilnībā izmainīju, jo es uzskatu. Uzskat, nedod Dievs, ka tu esi visu mūžu, tev jādomā, kā dot kaut kādas tur naudas. Nu jā, nu bet tā ir cita lieta. Jā, nu es tikai saku, ka jūs ar mani netrāpījāt ar to... Ar to kvīnu netrāpījām. Tu parunāji par džēzu? Nevis ne, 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 džēzu, bet arī es esmu... Mani, piemēram, ļoti interesanti sadarbošanās bijis, piemēram, ar tādu personību, kas, diemžēl, aizgāja pie Dino, kā Maris Jansons, kā Elīna Garaņš, tā tālāk, kas ir pasaules klases. Izpildītāji mūsējā, jā, nu. Un tad, tas ir interesanti. Tas iziet ar viņiem uz skatu kopā. Nu, tā ir bauda. Redziet, maestro, var jau būt, ka tajās divās aploksnēs bija kaut kas no tā, ko jūs šeit tagad ir pieminat, bet mēs to vairs nevaram uzzināt. Katram no mums var būt savu uzskatu pa mūziku, savu tur favorītu un savus lietas, kas mums ir tūs, un tā, es arī no tā vados. Jā, no... Profesionālajā, teiksim, tajā dzīvē, ilgajā profesionālajā dzīvē ir nācies strādāt ar māksliniecēm, kuras, nu, varbūt no malas skatoties liekās kā dīvas. Un varbūt kāda arī ir bijusi dīva. Kā tas ir, kad varbūt jāstrādājās ar dīvu? Jā, tad es domāju, ka tā ir ļoti sarežģīta lieta, jo neaizmirstiet, ka cik daudz ir traģēdijas tiem pašiem izciliem izpildītājiem, kas ir beiguši savu dzīvi gan kā narkomāni, gan kā alkoholiķi, tā tālāk. Jo tā pats skatu no teviem prasa pilnā dev, un viņš sevišķi, ka tu jūti, ka tev tā, nu, tā tava popularitāte sāk zust, tad tu eji uz galējiem kaut kādiem, jā? Uzgalējiem kaut kādiem pieņēmumiem, un bieži vien tas ir alkohols, bieži arī tas pašs narkotiks. Aizgājuši ir ļoti daudz talantīgi cilvēki, ļoti daudz. Tu jūs domāji, ka tas ir tāpēc, ka nu, tā skatuves prasības ir tāds milzīgs? Arī, zināmā mērā, tas tā ir, jā. Tas tā ir, jā. Jo noturēt trīsdaļīgu vai divdaļīgu trīs stundu koncertu, tas nav jūt.
tā ir augsta cena tā skatū, vai ne? Jā, tas prastavs nervs, tas vajag dieviņ. Tad jau jāpriecājas, ka jūs esat izturējis. Apskatāties, nu tas pats Presley, nu kas viņam trūk, ja, nu, beidz, kā viņš beidz savu dzīvi un tā tālāk. Vai filmu jau redzējāt? Es to, to jaunu, es tur jaunu esot kaut kādu filmu. Jā, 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 jā tikko svaiga. Nu, vēl nē, nē, nē. Mm-hmm. Nu, kā, nu, filmu, filmu, nu, raņā tur. Nu, tur viņš tā kā es viņu tās, es esmu no vietējā, tad paši mūsu dziedātājs, kur es daudz pazīstu, nu, nav bijusi viņiem viegli tā dzīve, nu, nav, nav, nav. Nu, vēl es tagad... Nesen atzīmējām Margaritai Vilcānei 80 gadu, mēs tur visi sanācām kopā. Viņa nodziedāja visu savu mūžu pilkarmenu, viņai ir 250 eiro penziju. Nu, kas tas ir? Kā tā? Savā laikā filharmonijā viņi tur pelnīja, tevādu ansambli tur pelnīja kā tik nav, bet tas viss ir. Nu, tāda ir tā situācija, ja, nu... Nu, tā mēs te kuļamies. Jā, nu, tā diemžēl tā tas ir, bet, nu, viņš jau visā pasaulē nav izsisties. Ja jūs paskatāties tās pašas filmas, pa tam amerikāņu zvaigznēm vai angļu, paskatāties, kā ar kādām grūtībām viņi ir izsitušies. Kādām grūtībām, kā pa teviem tur ir ņirgājušies. Kā man teica, ka pa Šarlas Navūr, kad 5 gadu visu viņam metuši ar tomātiem, nav klausījušies un ņirgājušies. Viņš maziņš armēnīts, un pēc tam tikai viņš kļūpa par to, kas viņš ir. Nu, tā kā te, to profesiju, nē, es visu to daudz ko redzēju. Nu, mums gan tas cita mērok, tur, teiksim, vietējā. Bet tieši tas pats kā beidz, teiksim, Nora Bumbiera savu dzīvi. Nu, lūdzu. Nu, jā. Nu, no šāda konteksta skatoties, kad, nu, ir grūti uz tā skatoties būt un māksliniekam būt, tad varbūt, nu, no profesionālā viedokļa vai no cilvēciskā, ko jaunajiem māksliniekam varētu ieteikt? Es nezinu, ja vispār var tādas padomas dot vai ko? Nekādas padomas. Nekādas padomas nevar dot. Jā, toreiz es pa to, ja to es uzsācu, tad arī reiķinies, ka nekas viegli tev tur nebūs. Nekas tev viegli nebūs, pa to tu esi droši. Uz skatu un tieši tā, ka tu jūti vai nekā tavs izpildījums jau vairs neaizkustina tur nevienu un publiku uz tevi jau vairs nereaģē, no tad jūti, ka te jau draud pēc ziepēm. Jā, nu, tas ir skaidrs. Bet jums ir bijis kādreiz tāds brīdis, ka gribas, nu, viss šito es metu nost, es darīšu kaut ko citu? Es nezinu, man tā dzīve kaut kā iegriezās. Man, paldies Dievam, tā pianista, teiksim, vispār tā pamata profesija, es varēju pārslēgties uz citām muzikam. Es to arī darīju momentā pārsvietos, teiksim, uz zēnu kornu, no tā, akal uz kaut ko pavisam citu, uz kādu muzikālu izrādu, uz kaut kādu. Nu, man, es kaut kā varēju vienmēr atradu sev kaut ko. Lai nomainītu to, lai tu nebūtu viss tikai vien lietī, ka tu ies un zilos lins visu laiku spēlēs. Man ne, tagad tas ir tā. Lai pašam neapnīt, jā. Man, ne, tagad tā, man tādā ziņā varbūt pat laimējās, jā. Nu, pārslēdzoties pa tēmu, mēs tā zin, kā jūs varat pārslēgties. Vai jūs atceraties pirmo savu automašīnu? Jo tagad jau mēs tādā ļoti lepnā automašīnā tā, un jā, tagad jau tās mašīnas tādas ir. Es atceros, es beidzu 62. Gadā savu to drausmīgo dzīvi, kurā es biju iekūlies uz dažiem gadiem. Un pēc gada es nopirku, man pareizāk sakot, izgādāja darba rezervu priekšnieks, man izgādāja bez rindas. Riebīgā krāsā zaļa Moskviča. Tik riebīga tā krāsa bija? Oi, tā bija riebīga. Bet toreiz tu biji laimīgs, ka tu biji tik maita dieviņa pie automašīnas. Un tad no 62. Gada, nu, tad sākās nu, tā pakāpeniski. Nu, tā braukāja to Moskviča, ko vajadzēja vairāk remontēt nekā braukt. Tik slikti bija? Nu, jā, nu, viņš bija uztaisīts. Es atceros, ka likās, ja it, ka tu esi pie 90, tad liekas, ka viņš izjūks visu tā mašīnu. Bet toties, kas atkal bija prīmā, ka braucam uz laukiem pa Latviju, uz Forelem Makšķeret, tad
mašīnas vispār nebija, ja, un tad tu varēji viņu iebraukt vēls, viņi zina, visādās vietās, ja, kur vismaz foreļu upītas tur meklēja un darījās. Vismaz transporta līdzeklis kaut kāds. Nu, tad jau parādījās vēlāk tā Volga. Kādā krāsā? Man bija viņas vairāk, man bija viena no tām retām ķirša krāsa, tā bija ļoti. Tās skaitījās luks, visu lūrīgi, ka es braucu. Visiem tad bija. Un kas ar to mašīnu notika pēc tam? Viņas vienkārši kaut kā, man liekas, tur pārdevēts vienu atdevu tēvam. Savu Moskviču, viņi tur mocījās ilgu laiku. Un toreiz tā pārdoja tā mašīna. Pa vecu varēja dabūt vairāk nekā pa jaunu. Oho. Vai tie gan bija labi laiki? Labs darījums. Mēs esam nokavējuši tos. Jā, nu, jo vajadzēja stāvēt tur rindās, tur darbā, tur tev devu kaut kādu. Pēc kaut kādiem sarakstiem un tā tālāk. Nu, pat neskatoties uz to, ka mēs neesam trāpījuši ar mākslinieku, vai no aploksnē netrāpījās, dziesma, kuru es gribēju piedāvāt, ir latviski viņa skan tā. Tāda ir. Tā ir tāda burvība, tā ir tāda burvība. Viens sapnis, viena dvēsele, viena balva, viens mērķis. Un no, Fredijs, skaisti. Skaisti, un Fredijs viņa dzied, noteikti zināsiet. Pagriezzanīt mums? Jā. Čo tā tak ir zināma? Nē, nu tā, mēs visi ir zināmas. Nē, nu tā. Nē. Re. Nu, mums jāiestarpina tā dziesma, viņa mūs tas superhits jau, lai izskan. Jā, nu, liekiet jums, tad tam ir, lai gan daudz pat to smaidīs, kas labi zina man attieksmi pret popmūziku un rockmūziku. Pret visām šitām lietām, jā. Bet, maestro, vai tiešām jūs tik daudz esat radījis mūziku, dziespas, melodijas? Mūziklus. Tik ļoti, nu kaut kur ir jāiedvesmojas. Nu vai tad tas ārzemju mākslinieks nekad nav palīdzējis? Nē. Nekad? Nē. Neviens superhits nekad? Nē. Palīdz, teiksim, te ir viena liela sarežģīta lieta. Ja? Pirmkārt, tā dziedāšanas maniera. Ja? Mums nav tāda izpildītāja. Un ja nav tāda izpildītāja, pa kādu muziku te var. Ja? Jūs paņemiet šito gabalu un iedodiet vienam. Nu, iedodiet kaut vai rutulītim nodzīt, tad tā būs pavisam cita. Starp citu, tā ir laba doma. Tiklīdz kā Normunds būs atpakaļ, tā mēs viņu pajautās. Nu, bet Normunds dies pasarg, tikai mana viņa vislabākās. Mēs savā laikā esam bez jēgas. Viņš tā mēs viņu zoba varam pagaļas. Esam tur dziedājuši, vai dieviņi to pašu raudājumā. Tur rāva visā zālē, tur bija simtreiz lielāk panākumu nekā šitam kīnam. Nē, nu par latviešu māksliniekiem arī un par šīm te raudāja māte. Un, taču jau manis pieminētais popūrijs, nu neviens tāds lielāks televīzijas pasākums vai kas nenotiek bez tā popūrija. Nu, reiķinēties, tā ir mūsu tā kā latvieši, nu, tā paša mūsu tautsdies, mūsu daina, tāds kāda mūsu dainas arī pasaulē nekur nav. Nav, jā. Tagad ir arī iztulkot vispār nevar dainas kā tāds. Viena amerikāņa latvieta uzņēmās, un viņa ir izdota grāmata, viņas tagad neatceros no galas. Nu, var jau sarakstīt, var visu kaut ko, nu, tur. Bet varbūt ir kāda prātā palikusi, nu, no šīs te popūrijas izpildīšanas reizēm kāda tāda, vietiņa vai aizkulisēs noticies kaut kas tāds, ka... Nu, tur var ikā sākt atcerēties pa dzeršanam, un visam tur ir daudz ko atcerēt. Tur vajag tikai sākt mēs, kas muzikanti kādreiz sanāk kopā, vai dieviņa. Kas jūs tur par skapi runājat arī šajā brīdī? Par ko? Par skapi. Vai, super vietiņa. Super vietiņa bija. Cik tur daudz nav nodzerts. Nu, par papūriju runāt, varbūt mēs pierunāsim maestru uzspēlēt drusciņu no papūrijas vai kādu klasisko gabalu. Uz ko? Mums ir aparāts. Mums elektroniskās klavierītes.
Nā, tas nožēlojam. Tāpēc, ko es nevaru ciest, tāpēc, ka ja, man kā pianistam, teiksim, tas ir elektroniķis, šodien tā nabadzīgi bija tāda skata, bet jābūt vienmēr. Tomēr īstās klavieres ir īstās. Jā. Nu, tas gan jā. Flīģelim mēs... jābūt. Nu, kaut vai. Nē, nu tā ir, nu kā, nu, kāpēc tieši pianistam jāspēlē uz to elektroniku? Kāpēc uz violniekam neliekas spēlēt kaut kur? Katram ir savs, tā taču pavisam ir dzīvs tonis, vai kā elektronika tā ir nedzīvi padarīs. Tāpēc to uz visu gramstās, visu tantiņus sēž, pie viņa uzliek pirkstiņus un skan. Mm-hmm. Skan, jau tāpēc tas taču nopietni nav ņemam. Tas nav, tā nav muzicieša. Es nekad tā nebija tādā kontekstā iedomājies, ja, ka tā ir pilnīgi nedzīva bet mūzika, un ka tur ir dzīva. Pirkstiem, taču, tā, caur pirkstiem jau tu taisi to mūziku. Ja? Davīgi pateicoties vēl arī instrumentam. Nu tā, bet... Bet jūs mājās tā pie tā flīģeļa piesēžaties tā bieži? Visu laiku. Katru dienu, jā? Nē, nu ne tik dienu, man te ir maziņš tāds, mani mājās ir, man ir tas stenvējs, bet te ir man vienkārši, es tur bakstos kaut ko, es tur tagad gudroju kaut kādu programmu rudenī uztaisītājs, no rītiem tur plinkšinē kaut ko, nu. Tā. Tad rudenī mēs sagaidīsim jaunu programmu? Nevis jaunu, bet tagad tā kā velk visu veco sārā, jo jaunu uzrakstīt neko nevar. Un jāmēģinā ir kaut ko sagramstīt. Nu, kādam ir kaut ko jādara, nu, kādam tur jādzen uz priekšu parasti. Mūsē, ja tur, viņi tur viens dziesmiņu uzrakst, un tad to viens dziesmiņu trīs gadu braukam. Bet, redziet, jūsu dziesmas arī dzied ļoti daudz latviešu mākslinieku. Nu, kurš ir tāds, kurš būtu tāds, nu, super vārdu cienīgs? Jā, Viktors, nu, labi cienīgs. Jā. Tikai, nu, to, ko viņš izdarīja. Uh-huh. Es runāju par tiem labiem gadiem, jā, uh-huh. Sākot ar to dziesmu zilā. Un tā tālāk, jā, Viktors bija dabas dots talants, starp citu, kurš nezinu nots. Un tā tālāk mums līdz šai dienai tos ieraksts var klausīties. Viņam ir savs tāds, nu, arī doja tā, nu, pāriem kaut kā, nu, es nezinu, nu, tur kaut ko. Nu, no jaunajiem, redziet, jūs teicāt par citiem zēniem, jūs tur Dināru Rudānu, taču jums ir jūsu nu, izcēlts mākslinieks. Nē, tas ir koncert, mēs iztaisam kaut jā. Kādu, es tagad tur balīdzēju tai meitenītei, viņi tur ar tur dzied, tā Paula, tad jaunas maziņa balstiņa, jā, tā simpatiski, nu, bet tas, tā ir mana iniciatīva, jo es... Viņi paši nekur uz priekšu netiks nekad. Viņi nemāk un nezin. Ar jūsu palīdzību jau tas ir daudz vairāk vērts. Viņi tur izejot kopā uz skatus un tā tālāk viņš tur mazliet viņu paķerot. Un tas, prieš publikas tas ir vajadzīgs. Nu, tā kā, bet, redzēt, bez... pie mums tā maz pa to runā, bet visā pasaulē, lai milz lompi tam pasaules zvaigznēm, taču nospēlējuši tie menedžeri. Nu, kas būtu Beatle, ja tas zēns, viņš nebūtu no to pagrabi zvaigznēm sārā? Nu, jā. Jums ir menedžers? Nē. Jums nevajag? Nē. Bet kurš rūpēs par jūsu mājaslapu? Man nav tāds. Nu, ir raimondspals.com. Es vēl vakar, ka jums ir mājaslapa. Es ne, kāds to tur vēl būt. Kāds to dara, jā? Nē. Jo jums ir arī Twitter konts. Twitter, nu, man ir ne tikai tāds, kur man ir cita kontara. Nē, pa bankas kontu nav šodien brīd runa. Bet, nu, jūs esat Facebookā, taču jūs neesat. Nekur neesat. Jums ir telefons ar... Tad tur kāds tur liek tās bildītes kaut kāds. Tur, nu, kāds rūpējās tagad rūpējās modē viss nāk tur fotogramu un tad tu līdz. Jā, mēs arī safotogrāfēsimies arī... obligāti. Bet kāds rūpējās par jūsu, tā teikt, bijā? Kaut kur bija tur aķis pamatā ņēmās no tiem mikrofonu tur ierakstiem. Jā, viņš tur atām, pat cik mēs tur daudz, viņi tur tās dziesmiņas, tur šlageriši rakstījām un darījāmies. Nu, tā viņš tur arī pie viena, man liekas, arī tur jau dabīgi jābūt šodien cilvēks ar tām lietām tur ņemās. Jo, tur, mm-hmm. jo arī tā sauktās autortiesības un mm-hmm. viss tā ir diezgan svarīga lieta. Lai gan nu, mums tie apgriezieni te nav tik
nav tik liela. Un man arī pēdējā, man nav nepieciešamības tur sevišķi, es varu atļauties vispār. Raimund, vai esi dzirdējis kādu anekdotu par sevi? Kaut kur pa manu, un man Kalniņi bija kaut kā diezgan smieklīgi. Jā. Bet es viņu precīzi vairs netur pa to dievu. Jā. Un kāpēc tu rogu? Es pats mīlu vai dieviņi. Vai dieviņi, kā es neesmu tur caurus skatūs un darīju. Anekdote ir tāda, ka Imants Kalniņš nosapņo, ka pie viņa atnācis Dievs un teicis, tu esi labākais komponists pasaulē. Un nākamajā dienā Kalniņš izstāsta sapni Raimondam Paulam, uz ko maestro atbild, es neatceros, ka tev kaut ko tādu būtu teicis. Jā. Tas tāds vietas ir tur. Tur jau viņa. Nu, varbūt uzspēlējam tās klavieres tad. Nu, nosit tās nav klavieres. Mēs izkāpsim ārā. Esat gatavs izkāpt? Un sen jau. tad ar man atļauju. Nē, nu šitas instrumenti. O, Jēzus. Šitādu izaicinājumu jūs nebijāt gaidījis, ja? Mēs paši nezinājām, cik tas vecais jaunais vilnis slikti skan. Tāds es nezinu, kur tas ir. Tāds nav gadījies. Bet jums būs labas atmiņas. Mēs izsaucām jūs izvizinājumu ar Poršu, piesaicinājām pie kaut kādas vecas klavies sintizātors. Viena ir sabojātā. Tas ir baigs. Vispār skaņš kaut kādā. Nē, nu var jau būt, ka kaut kāds poķis ir saspaidītis. Tad, vēlēt. Ko es pat nezinu teikt? Sirds dziesam labi. Vispār kafija laba? Esot no marketing pupām. Jā, pareizi, viņam ir kaut kādu, kas viņam ir. Kas ir maestro ļaunākais murks? Murks? Jā. Šādas klavieres, protams, tas būtu numur viens. Nē, nu, mēs tā, nu, tie instrumenti jau var ir tūkstoši variantos un ir jau ļoti pieklāji, kas tur kaut cik piedzīti. Pie klavieru skanējumu, bet nu, tik un tā, viņam jau ne viņam stīgs, ne viņam akusti, nekas taču nav. Mm-hmm. Ir elektronika, bet tam diezgan nevis klavieru. Viņš jau kropļo visu to padarīšanu. Jā, nu ko te darīt? Nezinu. Šis gan ir pārsteigums jums šāds klavieres, vai ne? Nu jā, nu nesauciet viņus pa klavieru. Nu šāds gai. Instruments. Jā, nu tas ir... Jums... Maestro, bet jums ir kādreiz gadījies kādā koncertā, kad jūs aizbraucat uzstāties un jums priekšā ir kaut kas tāds? Viss kas ir bijis. Un tad jūs pieprasāt... Es nekad neatsakos, es zinu, ka laukos daudzās vietās ir, piemēram, pianino Rīga vai vēl kaut kas. Daļ tiem cilvēkiem, kas tur sēž, es vienmēr esmu spēlējis. Es netēloju no sevim tur kaut kādu. Klavies Rīgi, ja viņas nav. Ja man nebūs Stenvejs vai kaut ko, es tad nespēlēšu. Nā. Bet klavieres Rīga, tas šis ir labs klavieres, vai ne? Nu, acīm redzot, ne? Nu, nē. Nu, agrāk bija. Nu, tas ir... Ko nozīmē labs? Nu, nē. Labs. Tagad koncert līdzels Stenvei maksā 160 000 eiro.
No. Kas to var tāpēc mēs neatvedām šajieni to steinveju. To mums nepavil. Mums budžetā nebīsies. Viss viņam saplūst, vispār skaļi. Super, paldies! Es vienmēr esmu brīnījies, kā man tik daudziem taustiņiem var no tā trāpīt. Nu, ja tev no 4 gadu dzenājuši, tad tu atrāpīt. Jau tā padomā, tad 15 gadu vismaz jā. Un visam konservatorijam, tad tas tā kā ir tā ir, jā. Skolmeisters stāvēja blakus ar lineālu, ne? Nu, vairs jau lineāli, ne, bet nu visādā ziņā, tad tie skolotāji jau bija visādi, man jau, bet, ne. Labākā skola jau ir tas, ka tu, ne, tevi nocis priekš, un tas tevi jāiemācas, nospēlēt to pašu Rahmaņinovu vai Čaikovski koncertu. Ja tu to var nospēlēt, tad, nu, tad to es arī kaut kādu jau sasniedz līmeni. Un no tiem jūsu pieminētiem komponistiem, kas būtu, nu teiksim, oh, super komponists, nu kurš? Numur viens Rahmaņinovs. Rahmaņinovs. Numur viens. Klavieru mūzika tur nemaz nav korunā. Tagad nu drusiņ sāk tur, nezinu, kāpēc viens otrs stūps tur sāk jau. Tu tautību jau tu minēji, bet labāk liek klusē. Tāds vīrs nevajag aiztikt, es pratu, kas, viņš ir vien, lai ir koncert vien, kas, ko viņš ir uzrakstījis, un garīgā mūzika vispār super. Man, Čaikovskis tā fārtās. Mācēj zēnu. Mums es vienīgi, ka meklēju savu ierakstu, meklēju latviešu no meldiņa, no tiem latviešiem, es ilgu, nu, atrast tēmu, uz ko būvēt, es vienīgais, ko atrast, nu jā, es te nevaru nodemot. Tas Jānis Ivanungs. Stīgam visu. Skaisti. Skaisti. Jā. Paldies, maestro. Tas bija tiešām ļoti jauki, jo tas bija tāds mini privāts koncerts, lai arī jums šķīst. Lai arī jums nepatīk. Jā, mēs priecājamies, ka jūs tomēr piekritāt un mazliet paspēlējāt. Jā. Jā, nu tas tā, jā. Ja runā pa klavieram, tad pa klavieram. Jā. Šodien tāds caukt ar disko un viss tā padarīšu. Galvenais pielikt lielo bungu un aiziet. Pārējais vairs nav svarīgi. Kas tur ir. Padomā, cik tenī mašīnā tagad nav visas kloķi un vēl saliktas, jā. Priekš, kā? Zied, jo baigi ērti tomēr, baigi ērti. Mēs kaut kā pieraduši droši vien esam, jo kā agrāk cilvēki kaut kur brauca. Karte vienkārši liela lapa,
Sako, vai ne? Tagad viss pasaka priekšā, nekas vairs nav jādomā. Nu, tāpēc arī kupā paliek un vairs neko nedara, ko? Toties agrāk uz gadu ceļmalām visur bija pareizi uzrakst, kur vajadzēja braukt, cik kilometri un tad domāju. Tie visi pazuduši tagad. Visi ņemās ar šitām te savām tam. Gospaļi. Nu, laikam jau no turienes arī varbūt iedvesmojušies. Nē, nu redz, dziesmā, kā saka, viņš meklē kādu, ko mīlēt, un kā latviešu dziesmā, ja tev nemīl neviens, nu, kā, tev taču ir ko mīlēt. Nezinu, atrast kādu, ko mīlēt jau vienkārši, bet jūs jau, Raimond, esat ilgi laulībā. Kāds ir tas noslēpums? Kā tad, viena lieta atrast, bet otra lieta atkal nodzīvot tos gadus? Nu jā, nu, tu pats brīnos. Nu, bet kaut kāda nojausma, kā to panākt? Bet, nu, kas nedrīkst būt vai kas ir vajadzīgs? Drīzāk kaut kā tā jāpiltā. Jāzina, kad var uzbrukt un jāzina, kad vajag piekāpties. Un kā tu izdarīt? Kā var zināt? Nu, jājūt pašam. Nu jā, tādas lietas jau neiemācīs nevienam, ne? Man jau kādreiz parasti jau viss jau daļi sīkumiem jau bieži vien sākās viss tas lietas. Bet jūs kaut kur izteicāt, ka jūs nekād neesat gribējuši šķirties vienā laikā? Kā šķirties? Jūs tā izteicāt vienā sarunā, ka jūsu laulības noslēpums ir tas, ka jūs nekad neesat gribējuši ar sievu šķirties vienlaicīgi, vai nu viens gribējis vai otrs? Nu, es nezinu, tas pārāk sarežģīt. Mums ir, man ir vispār, es to jautājumu viņu cilāt, es ne sevišķi gribu, tāpēc, ka man sievi cits tautības. Un viņai bija te jāpārdzīvo ļoti daudz, ļoti nepatīkams lietas. Ļoti to, ko mēs bieži vien nemanam. Ja mēs arī atrodamies kompānijā, tad pa citu tautu izteikties nevajag. Nu, tas nav smuki, ne? Jā, un to viņi daudz bieži vien dzirdēt visu kaut ko, jā, un tā tālāk. Tas, to mēs nemākam kaut kā novaldīties, vai kaut kā, jau saprast, ka es jūtu, ja ir zālē, ja ir kāds kompānijā, kāds ebrejs vai kaut kas, es nekad to jautājumu nepacelšu. Ja? Mm-hmm. Vai gan tur var viegli sākt ņirgāties un tā tālāk. Internets stāsta, ka 81. Gadā jūs ar Imantu Skrastiņu esat būdami koncertu turnejā ASV un Kanādā arī uzstājāties Carnegie tajā zālē. Carnegie? Tā rakstīja. Maziņā zālē, jā, nu tikai neviens nesaka maziņā. Ā, neviens nesaka mazajā zālē. Visi, jā, mēs visi pārdevām to, ka mēs uzstājāmies Carnegie Hall. Nu, tur tiem nabaga latvietīšiem, tiem emigrantiem. Ne, Dievs nedoda viņam tur vispār satikties. Jā. Un kāds bija tas koncerts? Nu, izdevies? Kā, nu, mēs tur, nu, tās latviešu dziesmas, viņiem bija viss vienalga. Kad tik dzied, jā? Šekis sabraukuši no Latvijas, saka. Kā parasti. Ā, tu jums visur staigā līdzi? Nu, dabīgi. Nē, nu arī viņi mūs visu tur skaitīja par tādiem. Ā, viņi uzskatīja visus, kas braucā. Nē, Austrālijā mums pat neļāv ieiet tāni latviešu biedrību. Es nama. Nē, ka es viņus ciest vispār nevaru, zinu, tādā pauši. Kāpēc tā viņi tagad te tā nebrauc? Nē, nemaz arī tā neraujās. Jā, nu kur tad viņi ir tā? Nu ir tā brīvā Latvija, nu kur tad viņi ir? Nē, nu tur jau laikam, nu, atsūti karavīrus. Nē, atsūti arī liela daļa tās mājas paņem pārdevumu, kas viņus nopir. Kas viņiem bija tie īpaši nopir. Lielais kaimiņš un ebri. Nu, nē, es pa šitiem jau viņiem es negribu vispār. Nu, labi, tad aizmirstam New York. Es pasauju. Parunājam par Liepāju.
Liepājā esot bijis ieceri nosaukt kādu ielu jūs vārdā. Nevis Liepājā, bet Grobiņā. Grobiņā? Tur man ir tāds mērs, un tur ir tikai viena iela vispār. Lielā. Bet tā ieceri ir izsanojusies vai nav vēl? Nu, mēs to visu pārvērtam par lētu joku, un man bija noteikums, ja uz tās ielas būs prieka nams un kazino, tad es esmu mieres, ka manā vārdā viņu nosauc. Nu, tas nav tur ir kāds ceļš, ja jums par to priekam, varbūt vēl var parūpēties vietēji. Es domāju, ka kas Grobiņā noteikti trūks, es nesen braucu cauri. Tur prieka nama nav, varētu pirms... Nu, labi, nu mēs, paldies Dievam, mans vecs draugs, mēs tur par to izņirgājamies. Un tas ar... Bet vispār prieka namu industrija Latvijā tāda mums pat... Nē, nu man, nu, ziniet, tur atļauties jau patīk par dobinu, pēc tam katrs tur iztulko, kā viņam vajag. Ir sevišķi pašreizējā momentā, kad tev katram vērdam seko, ko tu runās un teik, Dievs pasar. Bet, maestro, jūs esat ļoti daudz pavadījis laiku teātrī, tajā laikā, kad bija bohēm, bet vai tagad ir bohēm teātrī? Valda, ir tā kā toreiz? Daudz, kas vairs nav. Nu, nav. Nu, es atceros, agrākā bija tās pirmie zrādes. Tā bija ballīt līdz pašam rītam. Mm-hmm. Un tur viss tāds programmas taisīja un bija tie sauktie, no krieviem pārņēmas, bija tās sauktais kapusņik. Tas, kas salasījās viss kopā. Un paši improvizēja, paši taisīja tādas apcelšanās programmas pa vienu. Nē, tas tagad. Tu nepaspēji nospēlēt, ja visi ir pazuduši uz saviem seriāliem, ko tam vienam tur tas, vienam bērns slims, vienam ir tas. Nu, nav. Jūs patīk tāds pasēdēšanas? Savā laikā dabīgi, bet tur jau arī bija interesanti cilvēki, tenis, interesanti aktieri. Mm-hmm. Aktieri īsti. Tā kā tev tādu nosaukt tādus, ar kuriem ir interesanti. Ir ļoti maz. Kuri? Nē, ir, man ir tādas labas attiecības, mēs tur arī to ar Vācija taisījām kovā Keiš, mm-hmm. Andri, ja, nu, pamatā viņi koncentrējušies tādā jaunā teatrī, ja, tur mm-hmm. viņi lielākā daļa tie talantīgākie. Kas mums ir, tad viņi tur. Nu, tad kas tur var parunāt, pasmaidīt pa visādām lietām. Par aktieriem runāt? Aktieriem, tur ir tiksko atcerēties vienā, ka katra izrāde jau bija kāds pots. Nu, tur pa to tu gribot, negribot. Tur, pa to, ka tur kāds pillā bija, vai ko tā bija ierasta lieta. Bet arī pašās izrādēs visādi atgadījumi un negadījumi un gāzās dekorācijas. Un ties pasara, kas tur nav bija. Bet, nu, teātris ir forši lieta. Nu, pie aktieru tēmas, vai, Raimond, kāds no pašreizējiem jums zināmiem aktieriem varētu nospēlēt jūs? Ja pieņemsim, mēs filmētu filmu, es nezinu, nu, ka man jau ir viegla, kas tad tu nenospēlē. Nu, ko, man jau nav nekādas tāds kaut kāds tāds gājieni, kas nav atdarinām. Gundars Aboliņš jau vienlaika tur ar manim. Tur ņēmās uz skatuvētām rokām un visu to viņš tur kaut ko darī. Bet es nezinu, nu, vai tur... Es zinu, ka vat Keišam ir talants uz atdarināt. Es teicu, uztaisīsim programmu tā kā Galkins taisa parodīs par pazīstamiem cilvēkiem. Jā. Pazīstamās ceļas, bet es viņu nevaru pie viņš ļoti labi māk imitēt. Viņš man vienreiz stāvēja blaks, mēs runājam pa Muktu Pāvelu, dziedātai. Un pēkšņi viens iedziedās, un es zinu, vēl pa kur laik tas muktiņš atnāca. Izrādās, ka Andra imitē viņu. Ja, prima. Man tev ir šitāds kaut kāds pekstiņu gājiens vajadzēja kaut ko taisīt. Bet, nu, nu jā, nu, tas laiks kaut kā tagad nav omulīgs. Nezinu, kaut kas. Visādiem tādiem ampaļiem, ne? Visiem tiem kariem vēl te nedod Dievs. Kaut kas nav labi. Ko mēs varētu darīt, lai būtu labāk? Vai mēs varam galvāt? Es nezinu, nu, ko mēs vispār varam darīt. Mūsu vietā citi izlems, kas mums jādara. Kā parasts. Jā, tad jau mūsu brauciens tuvējas noslēgumam. Varbūt, maestro,
kādam, kas mūs arī varbūt klausoties sadzirdēja, arī tās slēptās domas, ko varētu novēlēt mūsu cilvēkiem, mūsu jaunajiem talantiem. Es nezinu, valdībai, valstī, mums visiem kopā. Es nezinu, es domāju, ka mazāk mums vajadzētu pļaupāt par visādām lietām un praktiski kaut ko darīt. Tikai ar darbu mēs kaut ko vispār sasniegs. Katra viņa profesijā mums ir kaut ko jādara, jā. Viss vienalga. Tas ir kultūra vai tas ir rūpniecība vai jārādīt kaut ko. Tā, lai pat to mūsu mazo valstiņu, lai mēs neatrastos pēdējā vietā Eiropā. Mēs tur atrodamies tagad. Kāpēc? Kas par to ir atbildīgs? Kaut kas nav tā, ka vajadzīgs, ja? Jā, kas par to ir atbildīgs? Nu, neskatoties to, ka mazāk pļāpa, paldies, ka papļāpājāt šodien ar mums. Nu, tādā vieglākā. Nu, man tas... Muzikālais noformējums mums neizdevās, bet... Ne, mums izdevās. Bet raidīt tādu muziku, man nekas nav pretim, kad fonā skanēs šī žanra klasika jau, kāpēc gan nē? Kāpēc nē, lai skan. Nu, noslēdzot ar žanra klasiku, te ir pavisam piederīga dziesma, lai stimulētu mūsu visus. Zanīt, uzgriez. Ir. Redziet, maestro, cik ārti var savienot telefonu ar mašīnu. Jums nav tomēr pēc šī brauciena tāda vēlme, ka būs forši pāriet uz to moderno telefonu. Nā. Ielādēt EHR aplikāciju, paklausītos Superhits radiostaciju, latviešu hitas. Man mazmeita tur ņemās, viņa starp citu brauks uz Londonu strādā, laikam, un veids ar Amerikas. Bet viņa šito visu prājot, viņa ņemās, lai man vairs, manos gados vairs, kur es vairs braukšu sevišķi, tāds liels gabals es nebraukšu. Ja jūs pārdomājat, noteikti sakiet. Jā. Mēs pateiksim, kādas aplikācijas vajag. Man jau pat uzdāvināja to telefonu, man taču uzdāvināja to pēdējo modelu kaut kādu, bet tā viņš tur stāv kaut kur. Uz kādiem svētkiem, jā? Man jau uz to 85 gadu, man tur dāvināja visāds lietas, jā. Jā. Kas ir labākā dāvana, ko jūs esat saņēmis? Labākā dāvana? Nezinu. Labāk, kad dāma man ir, ka es vēl varu uzkāpt uz skatus. Gan jums, gan arī visiem citiem. Es pieļauju, ka tas ir brīnišķīgi redzēt jūs. Un kā es mīlu arī vēl teikt turpinājumu, un es varu vēl norāpot no skatu. Tagad jau man Dunte mūs te bija uzstāšanos, es jau teicu, man ar ratiņam, man atveda tiem golfa ratiņam, es teicu, pa strepiem es pats uzlīdu kaut ko. Man cilvēki jau par to pasmaina. Bet tomēr jūs taču notis priekšā neizmantot. Jūs zinat visas melodijas, visas no galvas, visas programmas. Nē, kur var atcerēties galvā, jau ķīsels ir galīgs. Tomēr. Jā, labi. Kaut kāds jau ir tāds ciesums, kas tomēr vienmēr paliks atmiņā, ne? Kaut ko. Šotam. Nu, es dabīgi atceros to, uz ko es izaugu, ja tas jau palika uz visu mūžu. Bet, nu, tas... Spēlējām. Jums ir viena dziesma vai melodija, ko jūs esat sakomponējis, kas jums šķiet tā, kas ir visi veiksmīgākā maestro Raimonds? Nē? Es negribu nosaukt, es nezinu, nu... Tā, kas man pašam likās, ka ir izdevies, tā kaut neiegūt tādu, tiksim, nu, ko sauc pa publikas kaut kā tur atzirmiņu. Mēs viņu spēlējām, bet, nu, tā. Kas tā bija? Man liekas, tā dziesma saucās Rudens ogle. Jā, nu, ļoti skaisti.
ar ja tur vēl būtu jaun, atrast jaunu, labas izpildītājs. Nu, viss ir svarīgi arī no tā, kas dzied. Nu, kas, ja priekšplānā tev nav tā dzied, tad nekas nebūs. Tad mēs tur varam nezin, ko uzrakstīt, bet tad dziesmu jau aiznes dziedātais. Ne jau mēs viņu aiznes. Lai vēl 100 gadu, Raimonds. Nu, vajadzētu, es nezinu, pieklājīgi jau jūs ielaist tur iekšā, bet... Būs labi. Bet, nu, ja tas nav vajadzīgs, tad nevajag. Nē, tas galvenais ir rekordus našķīšus. Jā, tas... Paņem tos, labi, tos labos. Mēs priecājāmies, ka jūs vispār piekritāt ar mums satikties. Nu, jā. Jo, kur to jūs vēl var noķert? Nu, ja ne tikai paldies, koncertu da. Aplaudējot. Jā, kaut ko klanoties, jā. Paldies. Jā, paldies jums. Dziesmas, kas liek justies labi.